Re, viss ēters ir te! Kordiriģents, pedagogs un komponists Edgars Rečevskis visspilgtāk atmiņā paliks kā emocionāls un enerģisks vīrs, kura žestiem, acīm un rokām sekojuši tūkstošiem dziedātāju un mūziķu. Rečevskis strādājis par diriģentu Valsts akadēmiskajā korī Latvija, bijis Latvijas Nacionālās operas kora galvenais kormeisters un ilgadējis Latvijas radio kora mākslinieciskais vadītājs. Maestro dibinājis un vadījis vīru kori Gaudeamus un jaukto kori Sonora, kā arī Rīgas Latviešu biedrības nama vīru kori. Ja visi deviņi amati Visu radošo mūžu Edgars Rečevskis skolojis jaunos diriģentus, no kuriem daudz sekojuši savam pedagogam un kļuvuši par dziesmu svētku virsdiriģentiem. Cilvēcības pilns, omulīgs, bet reizē arī ļoti prasīgs un muzikai visu atdodošs gan skolotājs, gan diriģents. Pretī zvēram! Zvēram būt pretī zvēram. Maestro skolotājs ar lielo burtu, domu biedrs, cilvēks, kas spēj iedvesmot personību, kas vēl ilgi paliks mūsu prātos atmiņās. Vairāk nekā 50 gadus Meža parka lielajā estrādē Rečevskis kā virsdiriģents stājies tūkstošiem dziedātāju priekšā. Viņa vadībā neaizmirstam izskanējuši tādas dziesmas kā Valtera Kaminska Mūžu mūžos būs dziesma un Lūcijas Garūtas lūkšana. Manās atmiņās tomēr Edgars Rečevskis būs virsdiriģents ar vislielākajiem burtiem, jo viņa prasīgums, viņa cīņa par katru detaļu kopmēģinājumos, tā bija neremdināma. Viņa grūtie kopmēģinājumi, kaut gan labestības pilni, attaisnojās, kad Meža parka estrādē, vai tās būtu laustās priedes, vai citas dziesmas, šo detaļu dēļ ir īpašas un skan ļoti īpaši. Cī, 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 cī. Pamēģināsim vēlreiz šo vietu tieši cik. Padzēdēt šo vārdiņu garāk, lūdzu. Vairāk nekā 30 pēdējos gadus maestro aktīvi pievērsies kompozīcijai, tapuši skaistas partitūras korim un solo dziesmu projekti. Cilvēks, kas radīja mūziku, kas dzīvoja mūzikā, un kam dzīves piepildījums bija mūzika. Un es domāju, ka to izjūti katrs, kas ar viņu strādāja kopā. Neatkarīgi no tā, vai tu dziedi viņa korī, vai tu stāv uz lielās estrādes, vai tu vēro no malas. Tas bija cilvēks, kur parādīšanās bija notikums, cilvēks, kas nesa gaismu un kuram mīļākais teiciens bija, lai top.